Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis šodien ieradīsies vizītē Latvijā, lai pārunātu sadarbību cīņā pret Krievijas agresiju, ko Ukraina varonīgi atvēra jau gandrīz 2 gadus kopš pilna mēroga iebrukuma sākuma. Zelenska vizītes laikā izziņos arī jauno Latvijas palīdzības pakotni Ukrainai. Un turpmākajās minūtēs mums uz sarunu pievienojas Saeimas ārlietu komisijas priekšsēdētājs Rihards Kols. Labrīt. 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 Tad kā jau teicām, Volodimirs Zelenskis šodien Rīgā tiksies arī ar valsts augstākajām amatpersonām. Kas ir tie būtiskākie jautājumi, kas noteikti tiks pārunāti šodien šīs vizītes laikā? Jāsaprot, kādos formātos, cik tas laiks būs atvēlēts. Es pieļauju, ka ļoti plaša un padziļināta diskusija būs Zelenska kungam ar premjerministru, ar valsts prezidentu. Tāpat arī tikšanās būs ar parlamentu pārstāvjiem, ar prezidiju, ar komisiju vadītājiem. Es domāju, ka neko jau jaunu Zelenska kungs nevērstīs Latvijas virzienā. Es domāju, ka viņš ļoti novērtē vispār Ukrainas tautu kopumā Latvijas palīdzību, kas tiek sniegta gan mūsu tiešie pienesumi, bet arī kā mēs mēģinām cīnīties un sisties par atbalstu Ukrainai starptautiski. Un vai tās starptautiskās organizācijas, vai tie paši mūsu sabiedrotie, kur varbūt minstinās. Un šajā ziņā, protams, tas atbalsta pakot, mēs redzam, Lietuvā skaidri iezīmējās, paziņoja, kādi ir turpmākie soļi. Igaunijā mēs redzam, jau pirms vēl vizītes ir paziņots 0,25% no IKP tiks sniegt palīdzību no Latvijas. Kas būs mums? To jau mēs visticamāk arī uzzināsim no pēc preses konferences. Tā ierasta, man tā liekas, tradīcija, neizziņo pirms sarunas ir noslēgušās, bet noteikti Latvija turpinās sniegt atbalstu savus, protams, iespēju arī robežās. Papildus, es domāju, būs virkni jautājumi, kas saistās ar iestāšanās sarunām, es domāju, arī neaizmirstīsim, ka tas process ir beidzot atklāts. Ir jautājums, kas būs tie pirmie raundi, sarunu raundi. Arī tur jāvienos, kādā veidā mēs varam palīdzēt Ukrainas politiķiem, ierēģiem, lai šis process ir aitāks. Mums pieredze ir. Mēs, starp citu, Baltijas valsts esam viens no tām, kas rekordīsā laikā šo procesu ir īstenojis 7 gadi. Tas ir īs tajos kopējos procesos. Un tādā plašākā mērogā, protams, ir jautājums ir par... Es domāju, sāpīgs jautājums, kas tiks uzdots, graudu imports. Es nešaubos, ka Ukrainas prezidents šo jautājumu aktualizēs. Te ir izšķiršanās jautājums. Politiķiem viedokļi atšķiras Latvijā. Mēs redzam, ir tie, kas saka, var apturēt un vajag apturēt, līdzīgi kā mēs to izdarījām ar gāzi. Jā. Kāds teiks, to vajag Eiropas Savienības kopējo lēmumu un ar gāzi arī. Mēs teicām, ka vajag kopējo Eiropas Savienības, redzējām, ka tas buksē un būs tie, kas bloķēs. Mēs pieņēmām paši nacionālā līmenī, attiecīgi likumu grozījām. Uz graudiem mēs skatāmies, ka varētu tieši tāpat darīt. Protams, tas varētu būt līdzīgs scenārijs. Tā ir politiska atkal izšķiršanās. Mēs šajā gadījumā esmu opozīcijā, tas tomēr ir jāuzsver. Un koalīcija mēs redzam, ka tomēr ir paziņojis, ka neredz iespēju nacionālā līmenī, ka tas ir visticamāk jādara tikai Eiropas Savienības līmenī. Te viedokļi atšķiras. Un būtisks apstākls, man liekas, kas arī no Zelenska puses, ko viņš ir uzsācis aktualizēt, un kas ir pilnīgi pareizi, ir šie 300 miljārdi Krievijas centrālās bankas līdzekļi, iesaldētie līdzekļi. Un kādēļ šeit ir būtiski? Būtiski ir tādā ziņā, ka mēs redzam, kas notiek ASV. Mēs redzam, Eiropas Savienībā arī nespēja strauji pieņemt lēmumu par finansiālo atbalstu. Tad stāv šie 300 miljārdi iesaldēti. Tātad no tādām starptautiskajām tiesībām iesaldēšana jau nozīmē suverēnā īpašnieka tiesību atņemšanu. Ja jau rietumi ir morāli pārkāpuši šai robežai pāri un iesaldējušos līdzekļus, tad konfiskācija te nevajadzētu minstināties. Un tas būtu ļoti būtisks pagrieziena punkts, jo Krievijai, lai kā viņa gribētu izlocīties, reparācijas būs jāmaksā. Tur atlaides nav. Tas ir vienkārši, vai tie ir pēc 20, pēc 50 gadiem, reparācijas būs jāmaksā. Kā piemērs var minēt, vēl 21. Gadsimtā Irāka turpina maksāt reparācijas Kuveitai. Atminamies, tas ir 20. Gadsimts, Sadama Huseina neizprovocētais uzbrukums Kuveitai un kādas sekas. Protams, daudz teiks, tā ir Krievija, Krievija nevar salīdzināt ar Irāku, bet pasauli jau tomēr arī mainās. Jā, jūs minējāt šo minstināšanos Eiropas kontekstā ar šo palīdzību Ukrainai. Kā jūs teicāt, un kas ir tie galvenie draudi, kas var sašķelt tomēr Eiropas vienotību palīdzībā Ukrainai? Tas ir Orbāns. Tas ir Orbāns ar savus šantāžu, bet
Cik lasīju pavisam nesen, ir Somijas politiķis, kas ir iesniedzis priekšlikumu apturēt Ungārijas balsstiesības Eiropas padomē. Tas ir viens, jā, bet, ja tā Ungārijas šantāža turpinās, jo izskanējis, ka Ungārija varētu atcelt to savu veto Eiropas Savienības palīdzību Ukrainai, tiesa ar nosacījumu, ka par paredzēto 4 gadu palīdzības termiņu varēs balsot katru gadu. Tā vismaz ziņoja izdevums Politico, bet tādā gadījumā atkal, tad jau Ungārija varēs šo veto likt, teiksim tā, katru gadu šajā palīdzības, šajā palīdzībā un kaut ko iegūt no Eiropas Savienības. Tomēr gads, ja mēs skatāmies uz karu, ir ļoti garš termiņš. Arī gads sniegt finansiālu atbalstu Ukrainai. Ja tas ir tas, kaut arī šādi to asti cirst, tad ejam arī šādā, nevis, ka vispār nekā nav. Bet šāds varētu vispār būt ticams scenārijs, ka Orbāns atcelt? Orbāns, protams, no pats sevi ir uzzinis kokā ar savu pozīciju. Savu viņš izskatās ir izcīnījis, atsevišķi līdzekļi ir atsaldēti priekš Ungārijas. Tagad viņam jāizdomā, kā viņš pašu Ungāru priekšā nezaudē to seju, un kad rekur viņš ir ļoti gudri izdomājis, kā tad tur atskaitīsies tam līdzīgi. Tā kā, arī, ja paskatāmies, ja arī turpina, pieņemsim, sabotēt, mēs redzam arī iepriekšējais palīdzības pakotni, ja nemaldos bija 40 miljārdi pirmā, arī tur Ungārija bloķē, bet atrada veidu, kā apiet Ungāriju un to finansējumu piešķirt. Jā, šobrīd arī ir tāda rezerves plāna. Pašlaik, jau mēs redzam, ir individuāli valsts jau paudušas atbalstu. 1,5 miljārdi ir Dānija, Norvēģija ir 5 miljārdi daudzgadu budžetā. Un tāpat arī Vācija ir paziņojusi, ir 8 miljārdi piešķirt. Tātad tie jau veido aptuveni tūpu pie 20 miljārdiem, kas ir būtisks finansu avots. Protams, ir jāpanāk arī Eiropas kopējais. Piešķīrums. Jā, to mēs redzēsim salīdzinoši drīz, jo atgādināsim, ka Eiropas Savienības ārkārtas samitā, kas notiks 1. Februārī, tiešām lems par šo 50 miljardu eiro palīdzības sniegšanu Ukrainai turpmāko 4 gadu laikā, bet raugoties uz mūsu pašu mājām, kas ir Latvijas un Baltijas, tie paši būtiskākie mājasdari pat laban drošības stiprināšanā. Ir absolūti izpildīt viņu samita pieņemtos lēmumus, kā minēja brigādes lieluma kaujas grupa, tas nenotiek vienā dienā un nedēļā. Es klausījos arī Rostoku, ko viņš minēja, ka tiešām nav vienkārši process. Tas nenozīmē tikai nosūtīt cilvēku resursus bruņotos spēkus, bet tā ir arī atbalsta tehnika un šajā ziņā. Mēs esam pieņēmuši normatīvos regulējumus, lai, kā saka, šos visus durvis pavērtu un varētu strauji virzīties uz priekšu, vai tas ir Sēlijas poligons, Ādaža arī poligona modernizācija, tāpat arī mums kaujas spēju stiprināšana, pretgaisa sistēma iegādes. Protams, tagad ir viss noslēgta līguma, bet tās piegādes jau arī nebūs ne rīt, ne parīt, bet tās pēc gada, pēc pusotra. Šajā brīdī mums ir ļoti, ļoti jādomā, arī sniedzot atbalstu Ukrainai, nenoplicināt savas aizsardzības spējas tajā skaitā. Mm-hmm. Jūs pieminētajā sarunā ar Rostoku kungu arī mēs apspriedām Zviedrijas paziņojumu par to, ka varētu nosūtīt bataljonu lielumu kontingentu NATO kaujas grupu sabiedroto spēku sastāvā. Kāds jūsu redzējums par šo paziņojumu? Es saprotu savādāk, ka nosūtīs, nevis varētu nosūtīt. Tas ir lēmums, jā. Un tas ir ļoti apsveicams lēmums, pilnīgi pareizs. Ja mēs skatāmies no tāda reģionālā drošības plānošanas konteksta, mēs redzam, ka tieši pēc viņa samita ir jaunie aizsardzības plāni tiek izstrādāti. Somija ir pievienojusies, tātad integrē arī Somiju, pievienojas Zviedrijas. Absolūti pārliecināts, tas būs šī gada pirmajā pusē, nevis kaut kur pa vidu vai gada nogalē. Un tas nozīmē arī Zviedrijas integrēšanu aizsardzības plānos un viņu paziņojums nosūtīt 800, tas var teikt, bataljons. Uz Latviju tas ir ļoti būtisks pienesums mūsu aizsardzībai. Tas ir skaidrs signāls arī Zviedrijai, ka varbūt Somija varbūt savādāk pievienojoties paziņoja, ka viņai nevajag nevienu pie sevis, viņa arī citu nebūs. Bet viņa tā kopumā NATO ietvaros būs. Tā kā tas ir pilnīgi pareizs lēmums no tāda aizsardzības plānošanas viedokļa. Un pa pašu iestāšanos, tur es arī domāju, paliks tā beidzamā aste. Mēs redzam, ka mēneša jautājums. Turcijas ārlietu komisija savu darbu ir izpildījusi, ir izskatījusi. Tagad ir jautājums, kad plenārsēdē Ankarā Turcija tad skatīs galīgo ratifikāciju. Tas, protams, nērus pakutina Orbānam, kurš ir pateicis, ka viņš nebūs, ka Ungārija nebūs pēdējā, kas ratificēs. Es ļoti pieļauju, ka Turcija jau tagad dod signālus, ka pēdējais jautājums, kas ir jāatrisina, jo Turcija līdzīgi kā Orbāns.
tirgojās. Tirgojās ar ietekmi, tirgojās, saprot, ka tā ir viņa izdevīga situācija. Nu, un jautājums par F-16 iznīcinātājiem ar ASV, tas ir tagad dienas kārtībā Turcijai, lai tad nu, to pēdējo soli spērtu pilnai Zviedrijas ratifikācijai un iestāšanās NATO.